Nu, kā nākamo mēs jūs uzdancot aicinām Fokstratu. Ļoti populāra Latvijā 20. Gadsimta 50. Gados. Un dažādās vietās ir saukta par šugerbušu, bet melodijas ir atšķirušās un vārdi. Bet mums ir īstais Mazsalacas šugerbušu sēļu.
Nu, tagad varētu būt valsis, uz kuru uzlūdz daļās dāmas.
Nu, un tagad ir dziesma par rozēm. Un jūs varat padomāt, no kuras latviešu senas kinofilmas viņa ir. Thank you.
Lielgales novada sēļu muižas muzikanti. Balss un akordeons Uģis, kontrabass un balss Juris, vijoles Heļu un Irīna, cītara Jana, balss Zintis un Bungas un balss Siveta. Maiņa. Maiņa.